Ceļojuma laikā var saplīst autobusu, tas saprotami, bet kāpēc mūs pameta bez jebkādām ziņām un grupas vadītājs pazuda ar visu rezerves naudu? Tā sarunā ar Latvijas televīziju jautā viena no tūrfirmas FISOMS klientēm, 17 gadus vecā Elisa, kura kopā ar vairāk nekā 100 citiem jauniešiem bija devusies sen plānotā un gaidītā ceļojumā uz sērfošanas nometni Portugālē. Tālāk par Spāniju jaunieši netika un viņiem visai skarbos apstākļos nācās piedzīvot negodprātīga uzņēmuma rīcības sekas. Šajā stundā ceļotāji jau sākuši ceļu māju, transports tika sarūpēts sadarbojoties ārlietu ministrijai, patērētāju tiesību, aizsardzības centram un apdrošinātājiem. Par pēdējās dienās piedzīvoto turpinājumā Elisas stāstītais. Man tiešām ir ļoti žēl, jo es šo ceļojumu gaidu jau kopš pavasaru. Mēs ar draugiem tā gaidījām šo ceļojumu. Tiešām pirmajās dienās viss gāja ļoti labi. Līdz mēs iebraucām Spānijā. Visas problēmas sākās Spānijā. Tiešām ideja šim braucienam, šai firmai ļoti labi, bet izbilde galīgi nekāda. Un, mēs esam ļoti vīlušies vadītājā Matīsā Dalbergā par to, ka viņš vienkārši ir mūs atstājis bezlikā. Tajā naktī, kad mums brauca līdz arī divstāvu baltais autobus, viņus izmet ārā no autobusa, pateica, savāciet savas mantas, un viņi aizbrauc prom. Un baltā divstāva autobusa dalībnieki gulēja naktī benzīntankā vienkārši stāv laukumā uz zemes. Man paveicās, jo manam autobusam viss ir kārtībā, un es gulēju savā autobusā. Protams, autobusi var plīst, tas ir normāli. Viss kaut kas var notikt ceļojuma laikā, bet tas, ka mūs pameta vienkārši bez nekādām ziņām, paņēma rezerves naudu, kas bija domāts mūsu uzturēšanai, tas ir vienkārši cits līmenis. Mēs vienkārši esam vīlušies savā vadītājā, ka kaut kas šāds varēja notikt. Jā, tāds lūk atsliecinieka stāsts, bet daļa vecāku devās bērniem pakaļ ar automašīnām, citi brauc māju par tuvinieku vai apdrošinātāju iegādātām aviobiļetēm. Tūroperators FISOM, kurš bija atstājis savus klientus likteņu varā, faktiski ir organizējis nelegālu nometni ārzemēs, tā zīst Bērnu aizsardzības centrā, kurā praksē šis ir pirmais tāds gadījums. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Šis ceļojuma birojs ir ar tādu lozungu ceļojot iepazīsti sevi un pasauli sev apkārt, un brīvība ir prāta stāvoklis. Orientējas vairāk uz jauniešu ceļojumiem, un šeit pat vēl joprojām ir reklāmas plakāts arī ar šo neveiksmīgo braucienu uz sērfošanas nometni Portugālē. Šeit gan, kā redzam, neviena šobrīd vairs nav, birojs ir slēgts. Jāatzīst, ka paši komersanti ļoti apgrūtināta saskarsme un faktiski šī komunikācija notiek ļoti pastarpināti un ļoti maz. Protams, mēs paši tas ir arī viens no iemesliem. Faktiski komersants arī pats apgalvoja, ka ir šīs te maksāt spējas problēmas, līdz ar to tas mums ļāva iedarbināt arī šo repatriācijas mehānismu, kas ir paredzēts arī normatīvos aktos. No patērētāju tiesību sargu viedokļa iepriekš ar šo tūroperatoru būtisku problēmu nav bijis un visticamāk pašreizējo situāciju izraisījusi neveiksmi ķēde braucienu laikā. Pēc notikušā tūroperatoram ir apturēta licence. Iestāžu pārstāvji uzskata, atbildībai būtu jābūt īpašai, ja tas bija bērnu brauciens. Mūsu rīcībā esošā informācija liecina, ka tā ir sērfošanas nometne bijusi. Un kā mēs zinām, ceļā bija devušies 168 bērni, no kuriem 61 nonāca gala punktā Portugālē un 107 palika pusceļā Spānijā. Bērnu tiesība aizsardzības centrs no vecākiem saņemtos iesniegums ir nodevis policijai un uzskata, ja pasākums bija iecerēts kā nometne, tad tāda nometne ir nelegāla. Šī nav nometne, lai vai kāds gribētu to apsaukt. Un tas, ko es gribētu vērst uzmanību, ka vecākiem tomēr ir jālasa ļoti rūpīgi līgums, kuru viņi paraksta, un ja tur ir vārds nometne, tomēr painteresēties par attiecīgām apmācībām, kas bērnus pavadīs, vai šiem bērniem būs kā nometņu attiecīgie ministru kabineta noteikumi paredz vismaz 2 pieaugušie uz 10 bērniem un tam līdzīgi. Pēc notikušā no apdrošināto bērnu vecākiem saņemot lūgumus pēc palīdzības, apdrošinātāji ir nolēmuši sekt naktsmāju un ēdināšanas izdevumus arī visiem neapdrošinātajiem braucienu dalībniekiem. Ceļojuma apdrošināšanas segums kā tāds neparedz šādu gadījumu sekšanu, bet ņemot vērā situācijas nopietnību, mēs uzskatījām par vajadzīgu iesaistīties un palīdzēt, jebkādā veidā nodrošināt šo bērnu drošību uz vietas Spānijā, kur viņi šobrīd arī vēl atrodas, un arī palīdzēt nogādāt viņus atpakaļ Latvijā. Plānots, ka visi ar autobusiem repatriētie atgriezīsies Latvijā otrdienas vakarā. Odita Krenberga, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.